4 guvuši, un tas ir otrs rādītājs visā līgā. Karņējo metiens ripu vārtos. Nu, burtiski 5 sekundes bija nepieciešami. Trešie gūtie vārti uzvarēts iemetiens. Nu, lūk, cik daudz nozīmē iemetiens. Piespēle laukums turī Sandi Mozoliņam. Mozoliņš piespēle Miķelim Redlihām. Atspēle Ozoliņam, un līdz viņam rip tomēr nenonāk. Sands gan pie tās tiek, skatās, kam piespēlēt. Kartigans! Kartigans vēl vien piespēle metiens! Sanda metiena tomēr izdos Gaiduchenko atvairīt. Ozoliņš aiz vārtiem, turpina mūsējie uzbrukumu. Ozoliņš! Laba piespēle, piespēle un ripavārtos viens pret viens. Lauris Dārziņš gūst kārtējos vārtus. Lauris Dārziņš. Nu, Ozoliņam jābūt rezultīvai piespēlē. Kimciburski stāvāk uz laukums stūri. Un jāiziet vienkārši ārā no zonas, neizdodas to izdarīt. Kuļomins, Kuļomins! Piespēle uz vārtu priekš un ripavārtos. Reiz redzam atkārtojumā šo vārtu. Kuma otro reizi rīdzinieki iedzinēja lomā. 1-2 tagad ir kļuvis rezultāts. Ikuši. Un izgājams 1-1. Broks Troters! Ripa uz līnijas musējiem. Tas ir Miķels Rēlis, saspēlējis ar Lauri Dārziņu. Metiens ripa vārtos 2-2. Nu tur tā kuriozi gandrīz vai vārtma. Nu jā, ripa nevienu. Nevienu metienu pa vārtiem neesam izdarījuši. Nu, tā mēs negribētu ticēt. Vismaz tāda statistika kā HL mājaslapā pieejam. Paršins saspēlējis ar Karņēju. Vēlreiz Paršins. Gar vārtiem metiens, ripa vārtos Paršins vairākumā, 3,5 minūtes pirms spēles beigām. Nu ļoti precīzs metiens. Nu par šiem izteicieniem, nu viss kārtībā mums ir. Un ripa vārtos 3 sekundes pirms fināls vilpes. Jānis Sprukts panāk izlīdzinājumu. Nu, laicīgi mēs atpakaļ pieslēdzāmies hokeju, mēs pieslēdzāmies uz futbolu. Un vārtu gūmu neieskaitīt. Ripa bija vārtos, tašam Ņižuvijam tikt pie ripas. Tagad kas par spēka paņēmienu Rodrigo Laviņu izpildījumā. Gaiduchenko veiksmīgāks, protams, izpild tagad metienu Mareks pret Telkvistu. Un rezultāts 1-0 CSKA labā. Viens pret viens, ripa vārtos, 1-1. Kārziņš viena otra māņa kustība un ripa vārtos. Telkvists, Miķels Redlihs šoreiz izpildu metienu, un Miķels pret Gaiduchenko, ripa, lido garām vārtiem. Ja tas būs precīzs, spēle būs noslēgusies, ja ne, sērija turpināsies. Kozlovs pret Telkvistu, Kozlovs, Telkvists glābiš, Mareks, Telkvists nospēlē teicami. Nē, atkal liels loks. Kozlovs metiens ripu vārtos. Nu šoreiz neizdevās. Tilde savu otro bulīti pret Gaiduchenko vēlreiz. Un Gaiduchenko tomēr ir veiksmīgi.